filma saucas Viss būs labi. Viss būs labi ir uzraksts uz viesistabas sienas, kas ir manas mātes mājā. Tur tas izraksts izskatās, ka viss ir jau labi, tāpēc ka būs ir iekrasots tāda zila makonīte. Bet mēs tomēr izlēmām nosaukt filmu Viss būs labi. Un man liekas, ja ņemt ārā atsevišķi katru mūsu ģimenes locekli un skatoties uz viņiem pozīcijām, ļoti grūti saprast, vai tiešām viss būs labi. Bet, ja jūs paskatīsieties uz mani, kas ar jums tagad runā, uz manu māti un manu vecmāmiņu, un kā laiks izmaina viedokļus pat iekšā vienā ģimene, tad tiešām man liekas tā cerība, ka viss būs labi ir. Pastāv divi aspekti. Viens ir mana mīlestība pret manu vecmāmiņu un manas mātes mīlestība pret vecmāmiņu, kā kara, otra pasaules kara veterānu. Bet otrais ir tas, ka šo mīlestību pret maniem radiem var propagandas mērķos izmantot, lai teikt mums, ko darīt, kur iet, apmeklēt kādus pasākumus un kādu pozīciju vērst uz ārpasauli. Un priekš manis vislielākais atklājums bija, ka es ļoti ceru, ka man kaut maz sanāk atdalīt to mīlestību pret manu vecmāmiņu un kaut kādiem politiskiem vai sociāliem notikumiem. Un manai mātei mazāk. Un tas nozīmē, ka propaganda var daudz spēcīgāk ietekmēt viņu caur mīlestību pret viņas māti. Mana vecmāmiņa atbrauca uz Latviju 1956. Gadā labākā dzīves meklējumos. Un tā mēs šeit arī palikam līdz šodienai. Mana māte jau piedzima Latvijā, un tāpat kā es. Viņa bija ārsts, kura izgāja visu otro pasaules karu līdz Berlīnai kā medmāsa. Un Latvija diezgan ātri viņai sanāca atrast darbu. Viņu nepaņēma ne uz vienu slimnīcu, bet paņēma strādāt uz sanatoriju. Mana māte ir pasniedzēja universitātē, pasniedz statistiku, ekonomiku, datormodelēšanu, un mana māsa mācas par gleznotāju. Filmas struktūra sastāv no ikgadējas jaunagada svinēšanas un 9. Maija svinēšanas. Šie notikumi tika izvēlēti tāpēc, ka caur viņiem apmeklēt viņus katru gadu un pavadot laiku ar savu ģimeni, var redzēt dinamiku iekšējas attiecības, kā arī var redzēt dinamiku plašāko notikumu sakara, vai mainas, vai nemainas. Divu jaunu gadu skatīšana, Putina runas, Levita runas, vai mainas sajūta varoņiem apmeklēt 9. Māju svētkus uzvaras parkā. Man likas, ka filmas, manu kolēģu filmas, kuri attainoja krievvalodīgo minoritāti Latvijā, nekad neparādīja spektru, kuru es redzēju, ka būdams tas grupas pārstāvis. Un man ļoti gribējās pamainīt lenti un pamēģināt plašāk iepazīt ar šo cilvēku grupu. Filmu mēs sakam taisīt 4,5 gadus atpakaļ, nezinot, ka notiks Krievijas iebrukums Ukraina, ka sāksies Covid, ka tiks nojaukts uzvaras piemineklis, un, protams, šie noteikumi arī ir atainoti šajā filmā. Un diezgan spēcīgi ietekmē varoņu dzīves.